Mūsdienās te jau katrā virtuvē ir ierīkots tvaika nosūcējs, taču nereti cilvēki neaizdomājas par to, ka ieslēdzot tvaika nosūcēju ir nepieciešams nodrošināt arī gaisa cirkulāciju dzīvoklī. Kādēļ tas nepieciešams un kādas neērtības var rasties, skaidros Kurstens Lauķis. Ja dzīvokļos ieplūst nevēlami aromāti, manas istabā pēc mazgāšanās spogulis ilgi stāv mitrs vai dvieļi nežūst, tad visizplatītākais iemesls tam ir slikti strādājoša ventilācijas sistēma. Daudz dzīvokļu ēkām, kuras celtas 70. 80. Gados, ventilācijas šahtas ir paredzētas tikai brīvai gaisa apmaiņai, nevis mūsdienu tehnoloģiju risinājumiem, kā piemēram tvaika nosūcējiem. Ja šāda ierīce tomēr uzstādīta, iedarbinot to nosiltinātā dzīvoklī, kur aizvērti visi logi, dzīvoklī veidojas gaisa trūkums. Kā rezultātā dabiskā ventilācijas sistēma pārstāja darboties un sliktās smakas intensīvi cirkulē, ceļodamas no viena dzīvokļa uz citu. Dzīvoklim nereti trūkst gaisa, un ja taupo ciltumu mēs viņu neveidinam, dzīvoklim vienīgā iespēja šo gaisu ir paņemt jau pa šo ventilācijas šahtu, kā rezultātā gaisa tiek rauts iekšā. Nevis tiek pūst sārā pa skursteni. Nu lūk, atvērsim logu uz pavisam nelielu ziemas vēdināšanu, tā ka es pat nevaru pat pirkstu ielikt šajā šķirbiņā, kas būs 1-2 mm. Un varam paskatīties, kas notiek ar dabīgo ventilāciju, kas vēl pagaidām atrodas labierīcībās. Doto ventilācijas šaktu es pats esmu tīrījis pirms pāris mēnešiem, tā ka zinu, ka šeit nekas aizdegties nevar, zinekļu tīkli viss ir izvilkti un varam uzskatām redzēt, ka šiltās liesmas tiek raut iekšā un visa armā tiek izvadīta ārā pa skursteni. Un lūk, kas notiek, ja pilnīgi visi logi dzīvoklī ir aizvērti, un iespējams jūs otru pusīt vai kāds no ģimenes locekļiem ir sācis gatavos tēst, ieslēdz šo te dūmu nosūcēju, un mēs taupot siltumu neesam atstājuši mājās nekādu vēdināšanu. Tātad mēģinam aizdedzināt šiltavu, tas pat nav iespējams, jo kā redzat, liesma rauj iekšā, dzīvoklis pa šo ventilācijas šaktus rauj iekšā gaisu. Un šajā brīdī jārēķinās, ka, kā saka, otram ģimenes loceklim esot labierīcībās, arī no jumta augšas pa skursteni var ieraut aromātu no kāda kaimiņa dzīvokļa, piemēram, ja tā būs zemeņa dužiželēja, tad dzīvoklis smažos pēc zemenēm. Vai pēc citiem aromātiem. Ja radušās aizdomas par ventilācijas traucējumiem dzīvoklī, pirms zvanīt apsaimniekotājam vai skursteņu slaucītājam, ir vērts pārbaudīt, vai restes, kas piestiprinātas pie ventilācijas šahtas, ir tīras, nav klātas putekļiem, zirnekļu tīkliem. Īpaši restes aizlīpot ciet virtuvēs, kurās tiek izmantota gāzes plīts. Taču, lai izvairītos no sliktā aromāta izplatīšanās savā un citu dzīvoklī, skursteņu slaucītājs iesaka vairākus variantus. Es ieteiktu pirmkārt, nodrošinot dzīvoklī gaisa apmaiņu, teiksim, tiem, kas gatavojās veikt remontu, par to var apspriesties jau ar būvinženieri. Tiem, kas šo remontu jau ir veikuši, tā kā tas ir šajā dzīvoklī, es ieteiktu, piemēram, pirms gatavošanas sēst, nodrošināt kaut vai nelielu, pavisam nelielu gaisa apmaiņu caur logu, atvērt kaut vai nelielu spraudziņu, ar to pilnīgi pietiks šim te tvaika nosūcējam. Tiem, kam varbūt nav šādas, kā saka, mūsdienīgas ierīces kā propelerīši vai tvaika nosūcēji, lai nerastu šīs, nereti ieliek lūk šādu ventilāciju, iespējams labierīcībās, lai šie te aromāti nenāk tiekšā. Taču ir jārēķinās ar otru lietu. Tiklīdz mēs šīs ventilācijas aizsaisam ciet, nereti esam redzējis arī, kad cilvēks, lai nenāktu gaisa iekšā, ir ar lupatu pat aizbraucis iet šo te šahtiņu vannas istabā vai virtuvē vai ielic šādu te un aizskrūvē pilnībā ciet, ir jārēķinās, ka dzīvoklī nenotiks gaisa apmaiņa un taupot šo te siltumu pēc 4-5 gadiem jums var parādīties pelējums, par ko mēs zinām ir ļoti, ļoti grūti cīnīties. No 2019. Gada stāsies spēkā aizliegums pievienot tvaika nosūcējus dabiskās ventilācijas sistēmai. Ja telpā uzstādīta gāzes plīts un nav ventilācijas, kas nodrošina patstāvīgu gaisa apmaiņu telpā? Tiem, kuriem nosūcēji jau ir uzstādīti, kaut arī mājas projekts šādu iespēju neparedz, ierīces nāksies demontēt. Kristīne Frēmane, Ģirds Grenevičs, Talsu, televīzija.